Kopš uzbrukums Krievijai parādīja, ka grupējuma Islāma valsts teroristi nav nekur pazuduši, bet tikai snauž gaidot īsto izdevību, Francija ir augstākajā gatavības līmenī. Un ne jau bez iemesla. Straujiem soļiem tuvojas šī gada galvenais notikums sportā. Olimpisko spēļu gaidās pieņemti diezgan radikāli drošības mēri. Sākotnēji iecerētā publika 600 tūkstošu apmērā samazināta par pusi. Atklāšanas ceremoniju vairs nevarēs apmeklēt visi, tikai ielūgtās personas. Pati ceremonija drošības apsvērumu dēļ var tikt pārcelta no Sēnas uz Nacionālo stadionu. Un nedēļu pirms ceremonijas ap spēļu norises vietām tiks izveidots milzu drošības perimetrs, kurā iekļūt varēs tikai ar īpaši izsniegtu QR kodu, kas skars arī vietējo iedzīvotāju ikdienu. QR kods un pū... QR kods ir mazliet kā Gestapo vai kā pandēmijas laikā. Au final. Mēs domājām, ka olimpiskās spēles tieši palīdzēs biznesam, bet tagad esam satraukušies. Papildus 45 tūkstošiem policistu un žandarmu, 18 tūkstošiem karavīru un ap 20 tūkstošiem privāto apsargu spēles uzraudzīs vēl 2 tūkstoši likumsargu no sabiedroto valstīm, kurām Francija lūgusi papildu spēkus. Daži jau uzdod jautājumu, vai tas nav pārspīlēti un vai visa šī uzmanība nav tieši tas, ko vēlas teroristi. Kā vērtēt Francijas reakciju un tās samērīgumu, to vaicāju Francijas drošības ekspertam. From my point of view, Es uzskatu, ka šīs būs saspīlētākās olimpiskās spēles kopš augstā kara beigām. Divu lielo konfliktu, Ukrainas un Gazas karu dēļ. Tāpēc ir spēlētāji, kas varētu gribēt izmantot olimpiādi kā mērķi savas varas demonstrēšanai. Tas ir vienlaikus ierocis gan pašai Francijai, kura grib parādīt, cik tā ir lieliska valsts, gan arī agresoriem. Tāpēc uzskatu, ka Francijas reakcija ar drošības pasākumiem nav pārspīlēta. Olimpiāde teroristu uzbrukumiem nav sveša. 1972. Gadā notika terorakts Mīnhenē un vēlāk arī 96. Gadā Atlantā. Milzu sporta notikumi, kuriem pievērsta visa pasaules uzmanība un kurus arī klātienē apmeklē liels skaits cilvēku, tradicionāli pakļauti drošības riskiem. Bet olimpiskajām spēlēm ir īpaša nozīme, norāda pētnieks. It's a major symbol for Western countries first of all because Olimpiāda ir svarīgs simbols rietumu nācijām. To dibināja 1896. Gadā Atēnās un to radīja francūzis. Tas, kā šis notikums ir veidojies un attīstījies, daudziem simbolizē rietumu dominanci pasaulē. Un to var izmantot kā mērķi, ar ko šai dominancai izrādīt pretestību. Turklāt puse cilvēces to notikumu skatās. Tā ir kā skatuve un kā mūsu ģeopolitikas mikrokosma, vismaz divu nedēļu garumā. Un to izmanto dažādi agresori, ne tikai teroristu organizācijas, bet arī valstiski spēlētāji kā Krievija. Kremlis jau labu laiku velta uzmanību Eiropas valstīm, tērējot līdzekļus dezinformācijas izplatīšanai tajās saistībā ar Eiropas parlamenta vēlēšanu tuvošanos, bet arī lielā sporta notikuma gaidās propagandas mašinērija darbojas centienu sēt bailes par iespējamiem uzbrukumiem un bažas par Francijas valdības spēju savus pilsoņus aizsargāt. Russia for USSR before sports has been a weapon. Krievijai, pirms tam PSRS, sports ilgstoši ir bijis ierocis. Ļeņina laikā viņi centās izveidot paši savas spēles ar komunistu valstīm. Pēc otrā pasaules kara viņi integrējās starptautiskajās sporta organizācijās. Un viņi ar sportu centās parādīt, ka viņi ir labāki par kapitālismu valstīm, kā ASV. PSRS sabrukuma beigās likās, ka šis sporta augstais karš būs beidzies, bet redzam, ka pēc 2014. Gada bija dopinga programmas un nekas nav beidzies. Grupējuma Islāma valsts uzplaukuma laikā Francija no teroristiem cieta vairāk kārt. Vairāki uzbrukumi 2015. Gadā, zināmākais no tiem traģiskā Charlie Hebdo apšaude, vēlāk arī 2016. Gadā, kad pūlī iebrauca smagā automašīna, un tad 2018. Gadā uzbrukums ar revolveri un nazi Strasbūras Ziemassvētku tirdziņā. Kopš tā laika bijuši atsevišķi incidenti, bet Francijas sabiedrība kopumā par terorisma draudiem jau bija piemirsusi. Tagad valsts iedzīvotājus par tiem atkal atgādina likumsargi teju vai uz ik katra stūra.